Labdien, labrīt, labvakar. Es esmu Leonārda Ķestere, Latvijas Kultūras akadēmijas karjeras izglītības projektu vadītāja, un šodien mani viesi ir divi Latvijas Kultūras akadēmijas absolventi. Viņi abi divi ir beiguši gan bakalaura studijas, gan maģistra studijas, un šobrīd es jūtos, nu kā lai saka, tā ka es pilnīgi pat varētu viņus uzrunāt uz jūs, savus mīļos bijušos studentus. Bet nu iepazīstināšu jūs ar viņiem. Timurs Tomsons un Asnete Siliņa. Asnete Siliņu es pazīstu sen, jā. Jo viņa bija ļoti nadzīga praksēs, vienmēr visur piedalījās, un šobrīd man ir jāuzskaita, ko tik viņa nav darījusi. Viņa ir bijusi projektu vadītāja profesionālajā orķestrī Rīga. Pēc tam viņa ir strādājusi Latvijas Nacionālajā operā, bijusi producenta un mākslinieciskā plānotāja augstākos amatos un vēl augstākos amatos. Tagad Asnete ir Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra, mārketinga un pārdošanas nodaļas vadītāja. Tas tev, Asnete, jauns amats, jā. Bet tu esi arī bijusi veselu gadu flamenko dejas kompānijas Madridē no Evo Balē Espaņol vadītāja asistente. Tevi pazīst gandrīz pilnīgi visi performing arts pārstāvi kā producentu lielākie teātra balva, profesionālā teātra balva, spēlmaņu nakts balva. Un es apskatījos tavā CV, tu tātad to visu producē no 2013. gada. Tā, laikam ir. Tu esi jau droši vien bērnībā sākusi producēt dziesmu un deju svētku koncertus. Bet, nu, CV rakstīts ir no 2017. gada. Nu, un oficiāli no 2013. gada tu vadi koncertus. Un vēl man jāpasaka, ka tu producē ne tikai dziesmu un deju svētu koncertus, bet arī dažādus galā koncertus un lielākus koncertus un mazākus koncertus. Un vārdu sakot, deju viss vai daudz, kas šeit Latvijā notiek pēdējā dekādē, ir tevis veikts, tevis producēts. Vēl tu pamanies darboties Elmāra Seņkova, mūsu brīnišķīgā režisora, neatkarīgā teātra kompānijas Es Arte producēšanas darbos. Nu, man ar tevi ir tā, ka es jau teicu, bijis ir daudz kas, un es kā tādus būtiskākos momentus minēšu Šekspīra festivālu ietvaros. 2014. Gadā mēs veidojam gan starptautisko konferenci, gan arī visādas citādas pasākumus, bet tajā skaitā arī Lielbritānijas slavenā teātra Londonas Theatre Globe viesizrādes, tas bija Hamlets, Šekspīra Hamlets. Nu, un vēl arī Eiropas kultūras galvaspilsētas 2014 Rīgā lielais projekts Rotko Vilciens un divas Rotko konferences Rīgā, Bibliotekā un Daugavpilī. Abstraktais ekspresionisms, kaut kas neaizmirstams. Nu, tagad gan rīz jau 5 minūtes no mūsu redījuma pagājušas. Es ceros klāt manam dārgajam, viļajam Timuram Tomsonam. Sveiki! Es atceros, ka Timurs pie manis pienāca un teica, ka gribot kursa darbu rakstīt, mācījās vēl bakalauros, un minēja tādu vārdu, kā vārdu salikumu, kā radošās industrijas. Tas bija ļoti saudabīgi dzirdēt no SKS Francija Latvija bakalaura studiju programmas studenta, ka viņu kaut kas ir ieinteresējis par radošajām industrijām. Man liekas, jau tieši tajā brīdī jau parādījās tava tāda vīzija un mērķtiecība, ko tu dzīvē gribi darīt. Un tagad pie viena galda, galds ir zaļš, kur mēs studijā sēžam. Mēs sēžam ar lielā dzintara, brīnišķīgākās koncertzāles, lielākās koncertzāles Latvijā, kas atrodas pilsētā, kurā piedzimst vējš Liepājā. Valdes priekšsēdētāji, jeb direktoru, un tu jau to dari veselus, teju 5 gadus. Tu esi bijis arī Kamera orķestra simfonijā Rīga izpildu direktors. Nu, tik jaunos gados, ka pilnīgi neticis. Kauns teikt, 25 jā. Bija, jā. Tu esi bijis arī vieslektors un lektors dažādās augstskolās. Tu esi
darbojies kā projektu asistents lielākajā pasaulē ielu teātra festivālā Francijā. Festival d'Aurillac, jā? Exactement. Jā. Tu esi bijis un droši vien iespējams arī turpināsi vadīt projektus Zviedrijas rādio lielākajam festivālam Baltic Sea Festival. Tevi arī ir sasnieguši apbalvojumi, tu esi gada liepājnieks vienreizi. Tas katru gadu nedod šādas titulas, jā, pagājušā gadā tāds nokauts. Mēs saprotam, piešķir māju un dārziņu, un ar to tā teikt ir jāpietiek. Un tad nākošā reizē varbūt mašīnu. Vai kemperi. Tikai ir gada liepaņas un tad goda liepaņnieks, un tas ir par mūža sasniegumiem, bet nu vēl ir jādzīvot diezgan ilgu laiku, lai tādu saņemtu. Es zinu, ka tu esi veicis pētījumu Kamerūnā, un tā, kad es to uzzināju, es ļoti pārbijos tādēļ, ka es biju lasījis grāmatu, ka Kamerūnā ir mākslīgās krokodīla audzētavas, un ja cilvēki neuzmanīgi iet un pa daudz interesējās par faunu, tad viņi var arī iekrist, un krokodīliem ir dzeltenas acis, vai tā ir taisnība, tādas viltīgas un dzeltenas. Es neesmu redzējis krokodīlus tur, bet brīnišķīgs laiks, jā, 3 mēneši kopā ar, jā, tādu NVO Glen Europe, Glen Latvija bija tāds superīgs projekts un ļāva izbraukt mums 3 mēnešiem ārpus Latvijas. Nu, vēl es zinu, ka tu esi eksperts radošajās industrijās un īpaši par radošajiem kvartāliem un klāsteriem un droši vien attīstīs arī savus citas intereses radošo industriju virzienā, un te man jāsaka ir tā, ka pie reizes pieminēšu, ka Timurs pārvalda brīvi 4 valodas, latviešu, krievu, franču un angļu. Un zviedru valodas arī runā, jā. Jā, un nu, tātad vēl zviedru valodu, Nasnat Siliņā brīvi runā un pārvalda latviešu, angļu un spāņu valodu, un droši vien arī vēl citas valodas pieprot un saprot itāļu, piemēram, bet tikai tā. Franču valodai vajadzētu būt kaut kur aizmugurē. Jā, 12 gadu franču licē, tā kā nevar teikt, ka es spāņu valodu mazliet noēda, bet vajadzētu būt, ka man franču valoda kaut kur arī sēž, kas ir, varētu būt viegli. Vai grūti atdzīvināt. Nu jā, un tātad jau ir pagājuši 7 minūtes, un varbūt es pateikšu, par ko mēs šodien runāsim. Es gribu atgādināt, ka mūsu raidījumi ir par to, kultūrai ir būtiska starptautiskā dimensija, gan sadarbības, gan valsts reprezentācijas aspektā. Un ārējās kultūra politikas veidošana, publiskās un cilvēku diplomātijas īstenošana veicina valsts konkurētspēju un strateģisko mērķu sasniegšanu. Mēs runāsim par to, kāda ir Latvijas pieredze starptautiska kultūras projekta īstenošanā, Baltijas valstu sadarbībā, varbūt Baltijas jūras valstu sadarbībā, kādu efektu tie dodas vietējiem kultūras procesiem, kā attīsta starpsektoru sadarbību, un ko tas nozīmē praktiski sadarbībā ar ārvalstu partneriem īstenot kopīgu kultūras projektu. Nu, tagad es ievāku lielo elpu un varu sākt no augstā do. Opera dziedātāji. Es dzirdu no rīta ziņas, un man pilnīgi pārņem tā kā tāda silta duša man ir sasniegusi, vai es esmu stāvējusi un skatīsies uz Niagāras ūdenskritumu. Es dzirdu, ka Liepājā 1. maijā viesosies Berliner Filharmoniker, ja Berlīnas Filharmonijas orķestris, slavenā diriģenta Kirila Petrenko vadībā, un dziedās pasaules slavenā latviete Elīna Garanča. Mīļie labie! Bravo! Yeah! Jā, bet ko tas nozīmē, Timur? Nu, šajā gadījumā tas, protams, nozīmē to, ka nav labā bez ļaunā, un šis koncerts mums tā kā gājas mantojumā pēc Odesas, jo šim koncertam vajadzēja notikt Odesas operā, un mēs ļoti labi zinām, ka Krievijas uzbrukuma un kara darbības rezultātā šis koncerts nevar tur notikt, un Berlīnas Filharmoniķi tur runāja par to starptautisko diplomātiju, ja? Ka viņiem bija ārkārtīgi svarīgi šo noturēt koncertu tuvu robežu ar to valsti. Un meklējot iespējas, protams, kāds viņam ir. Nu, Liepājas koncertzāle ir jauna koncertzāle ar brīnišķīgu infrastruktūru, kas var uzņemt šādu līmeņu māksliniekus ar lidostu pilsētā, ar viesnīcu tīklu un ar visām šīm iespējām. Un tā kā... Zin kā, nu mēs, mums patīk, man, es pabeidzu starpkultūras sakarus,
un līdz ar to man ļoti patīk pabraukāties, parunāties, iedzert vīnu ar cilvēkiem, satikt kaut kur, un šis ir tas brīdis, ka tas ir ļoti, ļoti noderēji. Vienkārši tādi kontakti uzreiz, saziņa un atļāvums riskēt ar šādu projektu. Un šodien mēs esam palaiduši šo koncertu tirdzniecībā un vēl pirmajās 3 stundās nopirkt bija 250 biļetes. Jā. Jā, es arī nopirku. Man ir tūlīt ātri jāveidz jums runāt un jāmatās pirkt. Es domāju, biļeti. Ka podcast klausītāji vairs, tad, kad tiks izlaists podcasts vairs. Varbūt pastāstīt klausītājiem, kāpēc mēs tik ārkārtīgi fascinējamies no vārda, vārdu salikuma nosaukuma Berliner Philharmoniker. Nu, tas ir pasaules labākais orķestris, tas ir manā uztverē, protams, ļoti subjektīvi, jo droši vien tāda topa profesionāla orķestra līmenī nevar veikt, tā kā. Bet skaidrs to, ka viņš ir ārkārtīgi nozīmīgs orķestris ar savām tradīcijām, ar savu vispār nozīmi. To, ka viņam, nu, Berlīnas filharmoniķiem tais Eiropas koncerts jau ir kopš 1921. Gada viņa veido, apvienojot tajā laikā Rietumu Vāciju un Austrumu Vāciju un radot to vīziju par jauno Eiropu, kāda ir tā jaunā kultūra, tās vērtības, kas ir jānes. Berlīnas filharmonijas zāle ir viena no manam mīļākajām zālēm arī, un ko Kirils Petrenko šobrīd vispār, man tas ir neaizsniedzamais sapnis. Tas ir nekad mūžā vispār tāds doma, ka viņa varētu būt, ka man vajadzēja strādāt ar viņiem, man nebija vispār prātā. Bet šis, protams, ir tie apstākļi, kas to atļāvuši. Bet jāskat to, ka Berlīnas filharmoniķi nav pirmo reizi, tā nav pirmā reize, kad viņi viesosies Liepājā. Viņi viesojas Liepājā 1938. Gadā 22. Septembrī. Tajā laikā viņi uzstājās Liepājas drāmas teātrī. Gan 26 cilvēku sastāvā, bet no Kurzemes vārda kritikas mēs arī uzzinām, kāda ir programma, kas diriģēja. Mēs visu šo ļoti labi zinām, cik maksāja biļetes. Jā, cik maksāja biļetes? No 50 santīmiem līdz 2,50. Jā, cik tas ir daudz tajā laikā, tie man ir grūti pateikt, bet ļoti arī labi runāts par apmeklējumu, ka tur apmeklēja Vācijas pārstāvī, protams, un arī latviešu inteliģente, un kā rakstīt recenzija, ka citas šķiras pārstāvī netikas pamanīt šajā koncertā. Tā arī uzrakstīts, par ko mēs, protams, smējāmies, bet šāds tas parād tikai to, kāds tas līmenis bija. Un 37. Gadā viņi uzstājās Rīgā 100 cilvēku sastāvā, un es vispār nesapratu, kā Rīgai bija tik daudz naudas tajā laikā, lai vienkārši apgrozītu visos starptautiskos kolektīvus, bet tā bija normāla praksa, ka viņi iegriezās arī šeit. Acīm redzot, Rīga bija tajā laikā šajā te starptautiskajā mākslas tirgū. Bija, es domāju, ka jā. Bet ne? Daudz dažādi iemesli, jo te viesojās daudz mākslinieku un daudz arī bija te darbojās pasaules slaveni. Rīga jau vienmēr bija multikulturāli, bet tas, ka Liepājā Berlīner Filharmoniker bija 38. Gadā, tas tam... Bet Liepā arī bija ārkārtīgi multikulturāli pilsēta, tas ir Ostas pilsēta. Piemēram, 22. Gadā, kad atklāja Liepājas operu, un šogad ir Liepājas operas 100 gadi, ja, ko mēs arī svinēsim oktobrī, ir... Tā, ka tur bija itāļu pasniedzējs vokāls skolas, tas nozīmē, ka tur arī pārstāvēja tā itāļu belkanto skola ir bijusi tur, un es jau nerunāju par pašu orķestra sastāvu, kas bija tiešām starptautisks. Nu, 1881. Gadā galvenais, laikam 86. Gadā jau galvenais diriģents Hans von Hochapfels bija vācietis, kas mācies Berlīnē Kāselē, un viņš faktiski 20 gadus vadījis Liepājas simfonisko orķestri. Tā vide bija neatrauti no Eiropas procesiem. Tas bija vienkārši viens veselums, un tur neviens nejautāja jautājums par to, kāpēc tur bija ārzemnieki, vai tas bija vienkārši tā bija norma. Nu, varbūt tu atklāsi, vai Liepājā šī te multikulturālisms un šī te, kā lai saka, kultūras nepieciešamība, atspoguļosies arī Eiropas kultūras galvaspilsētas programmā Liepājā 27. Gadā. 3. maijā mums brauc starptautiskā komanda, žūrija, kur būs jāsatiek arī, un es gan neesmu nepiedalos Eiropas kultūras galvaspilsētas tās kultūras programmas plānošanā tieši visas pilsētas. Mēs atbildēsim tikai par lielo dzintaru, bet jā, būs un Eiropas sapnis par Eiropu ir pirmais punkts par to, kā Liepāja domā, ko mēs domājam par Eiropu. Šis ir tas, ko birojs ir izdomājis, kas būs pirmais punkts. Jā. Nu, arī man iekšēji, mēs
tagad ar Helēnu Demakovu esam kopā arī mūzikas akadēmijas padomē un runājām par tur kultūras akadēmijas par mūzikas akadēmijas satversmi un viņa teica, ka tur jābūt trīs punktiem. Starptautisks, izcelība un nacionāls. Tā kā tas ir trīs galvenie punkti, kur jābūt mums kultūras iestādēm, nu, jādomā šādos virzienos. Nu, profesionālais kultūras iestādēs, un es viņai pilnīgi piekrītu. Tā starptautiskā dimensija ir ārkārtīgi liela loma. Nu, un Asnat, kā tev vārds, kas ir tavs augstākais punkts līdz šim? Timuram tas notiks pavisam drīz. Mans augstākais punkts. Nu, es... šajā periodā, jā. Nu, šajā profesionālajā periodā, jā. Es domāju, ka es tā varbūt nemēru, un es katru pieredzi uztveru par ļoti svarīgu, un tiešām svarīgu, nevis tikai tā ir tāda frāze. No tādiem, protams, man nonākšana Latvijas Nacionālā operā un baletā pirms 7 gadiem, tas man pagrieza visu, un es domāju, ir izveidojis mani par to, kas es esmu gan personīgi, gan profesionāli. No tiem projektiem, ko es esmu veikusi paralēli, jā, nokļūšana kaut kā spēlmeņa naktis tajā ciltī, kas bija, starp citu, protams, pateicoties tev īstenībā un tai otrai, ne, pirmai studiju dienai maģistratūrā, kad tu teici pirmajā lekcijā pilnīgi visam kursam, kas nepazina viens otru, teica tā, spēlmeņa naktī vajag darba grupu, kurš piesakās un kurš vada. Un es, protams, mūžīgi uzaugus ar teātri pacēlu roku, es piesakos, un tur mēs piedalījāmies tikai tādā aktivitātēs, un nākamajā gadā jau man uzaicināja būt par producentu, un no tā brīža es esmu bijusi producenti izņemot vienu gadu, kas bija 18. Gadā. Tas ir tāds īpašs pagrieziena punkts, kā tas tā ir noticis, kad es to turpinu darīt, nezinu. Un no tiem projektiem, kas ir bijuši vēl, droši vien, ka dziesmu svētki 2000, kurā gadā man tas CV kaut kur bija, 17. vai 18. Gadā, jā, kad bija... No kad 17. Bija, gada man ir pierakstījis. Jā, kad bija arēnā Rīga, deju koncerts vēl 100 gadu dejai ar 5000 dejotājiem. Kā es saku, man tā arēna Rīga ir mans mīļākais formāts, varbūt lielāks arī. Man ļoti, ļoti patīk daudz dimensiāli projekti, kurā satiekas, cik nu vien var mākslas jomas, skatuve, mūzika. Pirmām kārtām, protams, bet tur var būt jebkas vēl vizuālais video. Un beigās mums taču vēl arī RTU tajā 150 gadu jubilejā, kur tu man uzaicināji. Tas bija 2012. Ļoti, ļoti, ļoti sen, jā. Tad tas, tur vēl bija vēl alpīnisti pāris, tā kā, jo vairāk, jo labāk man patīk tā sajūta, ka tas ir tāds liels mehānisms, liels organisms, kurš kopā kaut kā ir jāsavēl. Un, protams, man mīlestība pret Spāniju un man nonākšana tur, šajā flamenko baleta kompānija, jā, kuru es satiku un iepazinos un sadraudzies Latvijā. Tā kā, ja mēs runājam par to, cik liela vai maz ir pasaule, tad es teiktu, ka viņi ir vienkārši ļoti, ļoti, ļoti maziņi. Jā, tas ir brīnišķīgi, bet cik es zinu, tad tu Opera Europa tajā tīklojumā piedalīsies, esi vairāk kārtīgi. Varbūt, ka tev uzreiz var savienot to kopā ar tādu, nu, savu darbību operā. Kā mēs izskatāmies, piemēram, kā opera izskatās un mūsu profesionālie mākslinieki? Ko par mums zina, nu, izņemot tās, protams, milzīgās zvaigznes, kas mums ir, vai vēl kaut ko zina, jo jā. Nu, uzskaitam viņus tagad visi viens, Antoņenko, Aleksandrs, nu, Siliņš, protams, bija pirmais, jā, es vēlos pievilst, ka es mācījos kopā ar Siliņu, Siliņš bija mazliet vecāks, mums bija kopā akrobātika, mums bija jālēkā pa batutu, un bija jācenšās sevi nesavainot, bet mēs to ļoti bieži izdarījām, jo nokritām uz galvas. Jā, toreiz bija ļoti nopietnas sporta nodarbības nākošajiem skatos māksliniekiem, bija drastiski. Tā, Elīna Garanča, Marina Rebeka. Kristīna Upalais, Inga Kalna. Jā.
Māja Kovaļevska šobrīd varbūt mazāk aktīva, bet... Bet, nu, viņi savu darbu ir izdarījis un turpina darīt, un tad noteikti Ines Galantes vēlētos... Ines Galante. Piesaukt, nu, varbūt vēl. Mums jau vēl tur tādi nezināmie spēki ir aizbraukuši un darbojās savā nodabā, gan Francijā, gan Šveicē. Jā, nu tā pasaule opē. 8+, sanāk. 8+, un vēl cik daudziem priekšā. Tas bija mans lielākais pārsteigums īstenībā opera pasaulē, jo savulaik ļoti labi atceros ļoti smieklīgu gadījumu savās domās. Es sāku strādāt orķestrī Rīga, un es savā galvā, manuprāt, es pat skaļi kaut kad pateicu, es biju vēl ļoti jauna profesionālā ziņā un visādā ziņā, un es atceros, ka es domāju, jā, viss kaut kur gribētu strādāt, bet es laikam nekad nestrādātu operā un simfoniskajā orķestrī. Un te nu es nezinu, kas tas toreiz bija, vai tā bija tāda ļoti liela pietāte, vai likās, ka tie ir nesasniedzami profesionālie tādi augstumi. Un tad, kad es nonācu operā, man pārsteidza tas, cik tā pasaule ir maza, vienota, līdzīga. Tās pašas problēmas, kas mums ir problēmas citiem. Lielajiem operniem ir pilnīgi citas problēmas, ar kurām mēs nesaskaramies, kuras mums vēl nav atnākušas. Nu, piemēram, jaunieši nāk uz operu, vai ne? Nu, kā kurā par to cīnās, protams, visi? Zin, kā daram? Nu, parunājam par šito tēmu, ļoti patīk. Tāpēc, kad es arī visās tajās konferencēs vairāk vai mazāk kaut kā nu, ieklausos un palasos un arī dažreiz arī piedalos, man tas arī aizskat tieši tas, varbūt gan par akadēmisko mūziku, gan par operu, jaucamies ja, šajos žanros kopā un parunājam tagad par to, par viņu problēmām un par mūsu problēmām. Tu domā viņu? Jā, viņu lielo problēmas, rietumvalstu lielās problēmas. Man liekas, ka pirmais, ko es metu galdā kārti, ir, ka man liekas, ka pie mums jaunie cilvēki iet uz koncertiem. Jo, bet zin, kā tur ir divi iemesli, un viens ir forši iemesls, un viens ir neforši iemesls, kāpēc tas tā notiek. Pirmkārt, tas sākot ar labām lietām, ka mums ir brīnišķīga tik plaša mūzikas izglītības iespējas, kurš katrām tur mazajām miesteņām mums ir savu mūzikas skolu, un ka visiem tur, cik tur sanāca, katrs tur septītais bērns iet uz mūzikas skolu, un faktiski tas tā izglītības sistēma to ieliek viņam, ja pat viņi nekļūst ar profesionāliem mūziķiem, tad viņi vienkārši kaut ko saprot no mūzikas. Jā, nu tieši tā. Nu labi, tā Austrijā līdzīgi ir. Nu, nezinu, kur tad tur, nu Austrijā tu nedabūsi tik plašu valsts apmaksātu publisko skolu tīklu. Tas nav, tas ir unikāla situācija. Neforšā lieta ir, protams, nu, situācija ar pensionāriem, jo kurš iet Vācijā uz Austrijā uz tiem koncertiem? Nu, pensionāri, kuri ir strādājuši visu savu mūžu un kuriem tagad nav kur tērēt naudu. Tu ļoti labi zini, kāds ir pensijas Latvijā. Un tu labi zini, ka cilvēki varbūt gribētu tur iet, bet viņi pavada savu laiku, diemžēl, citādāk. Un tāpēc tas šķīra, kas, nu, tā kā tā cilvēku masa, kas patērē to kultūru, mums nav tie visvecākās paudzes, kas īstenībā būtu, nu, taisa aiziet pensijā un spaudu savu laiku baudot vīnu pie operas un kultūras pasākuma, tā tomēr izlase. Tā tomēr ir tāda, nu, savu veidā elita. Nu, un, diemžēl, tas ir tas neforšais iemesls, kāpēc mums tie vecā gadagājuma cilvēki nevar atļauties iet uz dārgiem koncertiem. Un tas ir viens, jā, jo arī cenas. Un daudz runā opera pasaulē, ļoti daudz runā par operas demokratizāciju. Un ar to, vai es nezinu, vai es pareizi iztulkoju. Jā, viņi runāja ļoti ilgi par ļoti ilgi, un otrs ir tieši par šīm arī cenām pieejamām vai nepieejamām. Jo neaizmirsīsim, ka ne jau tikai gados jau, ne jau runā tikai par gados jauno piesaistīšanu. Runā vispār par jaunas auditorijas. Tātad tie cilvēki, kas piesim, nekad nav bijuši simfoniskās mūzikas koncertā, vai tie cilvēki, kuri nekad nav spēruši kāju operā. Tas nav tikai gados jauni cilvēki. Un tas ir arvien lielāks un lielāks izaicinājums. Līdz mums vēl nav atnākušas visas pārējās diversity un visas pārējās problēmas. Jā, tātad šīs sabiedrības dažādības, dažādās komunas, dažādu sociālo grupu iesaistīšana un asociēšana ar konkrēto, pieņemsim, kolektīvu. Jā. Te mums ir atnācis, mums ir jaunās kultūra politikas nostādnes kultūra valsts 2022 līdz 2027. Palasiet, pirmais punkts saka,
plašs piedāvājums sabiedrības grupām un iekļaujoši un tā tālāk, tad nozīmē, ka nevis jūs neatradīsiet vairāk tajā pirmajā prioritātē sava produkta ražošana, veidošana, bet tieši piedāvāšana. Un Anglijā, pieņemsim, pēc tā tiek dalīts finansējums. Un arī Covent Gardenai, kurai valsts finansējums ir ļoti, ļoti maz salīdzinājumā, baidīšos teikt, vai 17% vai kaut kas tāds, tas ir zem 20% valsts finansējums. Un arī viņiem ir jāpilda ļoti tie nosacījumi, kur iespējams pie citas varas varbūt pat apstrīdēt, vai šai institūcijai to vajag, bet, protams, ka tas ir numur viens simbols, jā. Bet atceries, mums bija kultūra elpas konkursa Covid laikā, un tur viņam pirmo reizi īstenībā, man liekas, tādā projekta ietvaros, valsts ir noteikusi, ka jābūt projektiem, piemēram, ar kur ir jāiekļaut cilvēki ar invaliditātiem, vai tur digitalizācijas konkrētas mērķis, jo šis ir diezgan reta reize, kad tas parādies tādā nopietnā veidā ar pieejamu finansējumu. Nu jā, un jautājums, cik mēs esam gatavi arī saprast, ko, nu, mums ir jāmācās ļoti daudz, un tas nevar būt tā, ka bieži vien mēs runājam par produktu un par produktu veidošanu, un faktiski mēs izveidām to pašu produktu, kas ir nu, parastais koncerts, un mēģinām aiz ausīm pievilkt klāt kaut kādu tur. Mēs vēl nedomājam tādās kategorijās. Nu, bet es vakardien skatījos ļoti, nu, tā kā lai saka, izcilu paraugu, ko tu esi kā Liepājas koncertzāles lielais Zintars vadītājs panācis, ka tev ir arī tātad šis koncerta piedāvājums tiešsaistē un absolūti satriecošas kvalitātes, izcils kvalitātes skaņa un pie zināmiem nosacījumiem arī bilde var skatīties koncertu, nopērkot biļeti tieši saistas koncertam un cik tā biļeta maksā? 7 eiro, jā. Tad vai 7 eiro var pensionārs vai māmiņā ar bērniem vai cita iemesla pēc cilvēks, kas nevar atbraukt uz Liepāju. Nu, tomēr tas attālums un šobrīd arī Dagvilas dārdzība dara savu. Digitalizācija ir milzīgs potenciāls, un tas ir veidots ar skatu uz priekšu. Šajā situācijā varbūt tagad, kad nu, galvenais socitīku lietotājs varbūt ir tāds jaunākās paudzes cilvēks, tad mēs domājam to, ka pēc, varbūt, kā mani vecāki, pēc, nezinu, 10 gadiem, vai kuri, piemēram, nevarēs apmeklēt kaut kādā ziņā koncertus un gribēs to vienkārši baudīt mājās, viņi ir tie, kas droši vien lieto šādu produktu visvairāk, vai arī jaunieši, kuriem vienkārši negrib piekdienas vakaros būt kopā ar daudziem cilvēkiem un ievērot visu to dress kodu un vienkārši grib savā mājās dzert vīnu glāzi un, un tusēt, un ka ir fonā, ir kaut kāds aktuālais koncerts. Tas arī ir viss ir pieejams, bet digitalizācija ir milzīgs spēks, un arī mums kā reģionālai koncertzālē dabūt jaunu auditoriju apkārt pasaulē. Mums koncepts ir, tu minēji par to video kvalitāti, kas es tev piekrītu, ka mēs nekad nevarēsim sacensties ar televīziju, tas ir atkarīgs arī ar aparatūru. Mēs saucamies tādā Zviedru, es pārņēmu Zviedru konceptu no Zviedrijas radio, viņi sauc viņu par bild radio, par attēlu radio, jo skaidrs to, ka mums vienkārši nav līdzekļu, lai konkurētu ar profesionāliem filmētājiem, bet mēs varam nodot to aptuveni bildes sajūtu ar izcilu skaņu. Tas ir mūsu galvenais princips. Un, nu, tad mājās ir jābūt arī izcilē skaņu. Tas ir gan, un tas ir tas, kas mums arī tajā digitalizācijas ietvaros, mums ir jāiemācās klausīties šādas veida koncertus arī mājās ar labu skaņu, ar labu aparatūru, jā. Tas tāpat arī droši vien arī ir tādām vidējās klases, droši vien. Tādā jā, tas viss ir nāks ar laiku, un līdz ar to tā ir investīcija, sociāli, kas ir domāta uzreiz tā kā uz priekšu. Viņa nedos man atdevi tagad pavisam, bet mēs veidojam bibliotēku, mēs veidojam mūsu arhīvu, tā kā mantojam arhīvu ar visu juridisko bāzi, kas ir milzīga šiem projektiem. Un vēl daudziem, ko mācamies paši, bet uzskatām, ka tas ir, nu, šobrīd mēs esam eksperti Liepājas koncertzāles šajā ziņā. Tam tas ir gan. Jā, bet es vienkārši gribu jūs nomierināt. Man zināmā izcilā latviešu teātra režisora, kurš bija mans kursabiedrs, viņa vecā, kuriem krietni pāri 80, viņi ir visu šo
bīstamo Covid laiku pavadījuši peldoties kultūrā un ir apguvuši prasmes un noskatījušies visas iespējamos metropolitēna operas un visas iespējamos koncertus un turpin skatīties gan Liepāju, gan teātri izrādes. Tātad, principā, ir kultūrā vairāk nekā iepriekš, bet, kā viņi paši saka, es nesen ar viņiem runāju, tā dzīvā tikšanās, tā dzīvā zāle, dzīvā elpa, nu, to ir praktiski neiespējami aizstāt. Bet es arī uzreiz pateikšu, ka nevar salīdzināt šīs divas lietas kopā. Tas ir pilnīgi kaut kas cits, ir dzīvais koncerts, un šīs vispār modelis var funkcionēt tikai tā hibrīda variantā, kad ir gan dzīva auditorija, gan arī digitālais formāts. Nevar viens bez otra, tā kā tas ir neizdevīgi un finansiāli tas nedar. Bet ja mums klātienes koncerts iedod šo īpašo sajūtu, kopīgu sajūtu, skaidrs to, ka mēs esam sociālās būtnes un mums ir jābūt tai kopīgas sajūtai, tas ir skaidrs. Savukārt digitālais produkts mums iedod pavisam citas plusus un kvalitātes tūplānu, vai simfoniskiem orķestriem, kā režisors izplāno katru kadru, kā viņš, nezinu, ka ir oboja iespēlē tur un tur savā no otrā balkona, tu bieži vien neredzi šo niansi. Un visu katru tur skaņu vai ko iedveš, kādā veidā tos instrumenta niansi, kaut kādu, ko režisors var parādīt, operators. Tas viss ir nu, tas lielais plus, ko klātienes koncertā var arī nu, neieraudzīt. Tā kā tas iedod jaunas iespējas, un, bet jā, es neteikšu, ka tā kā, nu jā, nu tagad klātienes koncerts ir, nu jā, nu digitālais nedarīsti. Viņi ir divi atsevišķi produkti, un ar diviem katru savu auditoriju, saviem mērķiem, un es negribētu viņu salīdzināt. Man bija ļoti bīstami, ir kultūras ministrs bija pateicis vienā brīdī, kad mēs Covid laikā tur mēģinājām tur strādāt, un es saku, nu jā, bet Covid, bet tas klātienes koncerts jau tā pietrūkst. Mēs ļoti labi to saprotam, bet šie ir divi dažādi produkti, un mēs ar viņiem strādājam atsevišķi. Kā mēs runājam ar auditoriju, arī atsevišķi mēs runājām, un par to, un nu, arī veidojam savu digitālo auditoriju. Tāpat kā mēs būvējam klātienes auditoriju, mēs viņus uzrunājam atsevišķi, mums ir savā veidi, kā mēs viņu runājam, viņi ienāk zālē, mēs uzreiz viņus skakam arī, kur ir nākamais koncerts. Tāpat arī sava digitālais pasaule, kur mums veidojas, tā ir arī atsevišķi pasaule. Tiem arī iedod uzreiz tos piemērus, varbūt no kaut kādām tev zināmām ārzemēm, kā viņiem šobrīd veidojas tā sadarbība ar auditoriju. Es pieļauju, ka viņi dara līdzīgi, bet kādas ir tās tendences tieši šobrīd, kad maskas nost un ierobežojumi atcelti? Tu domā par digitalizāciju? Nē, es tieši domāju par atgriešanos koncertzālēs kā normāliem klausītājiem. Nu, zini kā, nu vienkārši bliez turpin darīt programmas, rādi savu produktus un es nejūtu tā, ka ir kaut kas baigi nenormāli mainījies. Es pats biju tagad janvāra beigās uz Elbas filharmoniju pie Ivetes Apkalnas un pastījos, kā tur aptuveni izskatās tā, saprot, tā vācu auditorija ir vienkārši, viņam ir asinis to, ka vienkārši, jā, ka viņam jāiet uz jāapmeklē kultūras pasākumu. Tur tas Covids bija tāds īstermiņa problēmiņa. Viss mēs esam atpakaļ šajā liekas, vilnī. Man liekas, tā sadiedrības daļa, kas patērē, ir daudz, daudz lielāka. Jā. Protams, un jāsaka, mums tā kā Vācijā mūzikas tirgus ir, nu, man dažreiz ir tāda bažas, ka varbūt mēs neesam nemaz tāda kultūra nācija, kad mēs redzam, ka viens, nezinu, simfoniska orķestra koncerts notiek vienu reizi, piemēram, tikai, jā, tā kā, nu, 650 cilvēku lielajā zālē, kur, nu, Vācijā vai tur Stokholmā, Anglijā, Berlīne, Berlīnes filharmonija spēlē trīs koncertus ceturtdien, piektdien un sestdien pilnajās zāles auditorijās. Nu, mums pie tā ir ļoti, ļoti vajadzētu strādāt, lai mēs dabūtu vairākus, nu, tā kā koncertus pēc kārtas. Nu, tas, protams, es saistīju arī ar finansējumu, jā, bet ar tradīciju arī, man liekas, arī, piemēram, operā, arī Latvijas Nacionālajā operā un balets ir viens no, jāsaka tā, pasaulē arvien vairāk un vairāk atsakās no šī repertuāra teātra principa, jo tas ir ārkārtīgi, pirmkārt dārgi, otrkārt ārkārtīgi sarežģīti plānot, un kur nu vēl tā mājā, kurā mīt kopā opera un balets un tā tādā projām, un citur šīs te
stadiona tipa, kad tu spēlē, pieņemsim, visu nedēļu vienu izrādi vai visu nedēļu otru izrādi, tas ir daudz vienkāršāk organizējums, bet mums tā tradīcija ir mazliet cita. Mums ir cita tradīcija, un tas ir ļoti grūti trīs izrādes pēc kārtas spēlēt. Ja tas nav kaut kas ar īpašiem solistiem katru dienu, kaut kāds cits āķīts, ja? Mums ir grūti trīs izrādes pēc kārtas. Es ne tiņu pastāstu, lūdzu, kādā veidā notiek tas, ka, nu, jā, man tagad vajag tie... Ārzem solistus, nu, un kā tas viss tagad notiek? Kā, no paša tā procesa sākuma, jo tie, kas mūs klausās, ne visi zina, cik tas ir ļoti specifiski un darbs ar viņiem. Nu jā, jo katram teātrim, tie īpaši, kas ir repertuāra teātri, tiem būs savs ansambles, savs solistus sastāvs. Bet nu, tad tas brīnišķīgais tajā opera pasaulē ir, kā jau es minēju, tā mazā pasaulīte, kad ir šie solisti, kuri, jo repertuārs ir viens, mūzika ir viena, lielās līnijās, ja nav kādi īpaši speciāli oriģināli darbi, vai tātad Verdi ir Verdi, un Verdi tieši tāpat dzied gan Latvijā, kā Parīzē un Itālijā un mūziku zinām, un līdz ar to tie solistu šīs migrācijas ir abrīnojums. Viņi tiešām vienu dienu dzied Parīzē un nākamā dienā pie mums operā. Un tas ir tā ļoti, ļoti smalka lieta, ar kuru strādā tie cilvēki, kas tiek saukti par castinga direktoriem vai castinga šie te eksperti, kas tieši visu savu mūžu visticamāk velta šai smalkajai lietai un ķīmijai, kas ir, kura balss, ko drīkst dziedāt, kādu repertuāru, kurā brīdī, kopā ar visā vokāliem pedagogiem. Un. Nu tā ir tāda. Līdz ar to, kad notiek kāds ir ideja par nākamo operas iestudējumu, tad ir nākamā doma, vai to var nodziedāt. Un kas to var nodziedāt no ansambļa, un vai var nokomplektēt pilnīgi visas balses no ansambļa, un vēl arī otro sastāvu, lai būtu drošība. Un tad skatās, vai galvenajās lomās, visbiežāk tās ir galvenās lomas, ir vajadzīga kāda papildu spēka. Bet nu, kopumā, papildinot, ko Asnete saka, tas ir liels tirgus. Nu, ja mēs runājam, tie nav kaut kādi individuālie mākslinieki, kas kaut kur sēž Parīzē un raksta viņam vēstuli vai nevar atbraukt, tas tā nedarbojas. Nu, mums ir 5-6 lielākas pasaules aģentūras, kas pārstāv māksliniekus, viņiem ir mūzikas nozare ir labi zināmas, ne tikai vokālis, bet arī instrumentālisti, diriģenti. Nu, un tad tu ar viņiem veido labas attiecības, darbojies, tas ir tāds vesels process, vesels tāds mikrokosms, kur, nu, kas, jā, katram tās ir aģentūras, jā, bet ir jau iespējas arī strādāt bez aģentūrām, un ļoti daudz arī Latvijas Nacionālajā operā ir strādāja, pateicoties konkrētiem kolēģiem, ir strādājuši bez aģentūrām un izvēl strādāt bez aģentūrām, un atgriezās Latvijā tāpēc, ka ārkārtīgi patika, un viņi zināja, ka Latvijā opera ir augstā līmenī, ka opera nams ir tiešām, viņi ar prieku brauc atpakaļ, un kādreiz, nu, par mums brīnījās, kā mēs varam savākt tādu mākslinieku sastāvu un tādā kvalitātē un tādā ansamblī. It kā šķiet par mūsu. Mēs nekad nedrīkstam tajās opera konferencēs īpaši teikt, cik ir mūsu budžeta, ja viņi tā nesaprot, kā tas ir iespējams. Bet tā kā cik 10 reizes mazāka vai 100 reizes mazāka? Nu, vismaz 4. Nu, tā, jā, nē, tā tas ir. Tas ir... Bet vienmēr ir bijis runa par attieksmi. Mēs Latvijā varam piedāvāt personīgu attieksmi, mēs varam piedāvāt adekvātu uzņemšanu. Tiešām tā personīgums un tas, kā mēs attieksme, tas ir daudz lietas, ko par naudu nevar nopirkt. Jā, un tas ir tas, kas arī mūsu gadījumā, kas veido šo saikni. Nu, mēs nevaram piedāvāt honorāru 15 000 eiro par vakaru. Un, diemžēl, kas ir aptuveni, man nav neko neslēpts, ir normāla summa rietumos par vienu izrādi, varbūt. Bet pavisam citas kvalitātes, jā. Mm. Nu, tad jūs gribat teikt, ka turpat viņiem tā kā pret konvejeru ar tādām bundžiņām izturās un šeit, kā saka, aplēkā apkārt un... Nē, neviem, nē. Pakalpo. Ir citur citi, ir arī, nē, nu, arī tas ir zināms, ka tomēr, jebkur tās lielās zvaigas, es domāju, arī apkalpo jau brīnišķīgi, ne par to ir stāsts, es nedomāju, ka, bet tā, kādreiz ir tā dzirdēts, ka jā, ka mums vienkārši ļoti patīk Latvijā.
mums ir. Klau, un kāda ir tā sadarbība ar Baltijas valstu operām? Kad bija Latvijas valsts simtgadi, jūs mums bija, beidzot apmainījāties ar izrādēm. Jā. Tas kādreiz tagad notika vecos senos laikos biežāk, šī te, nu, tāda apmaiņa. Jā, tas bija, kas vēl notiek ar Baltijas valstu operām? Tas bija pateicoties 18 gadē, tas bija 100 gadē, nevis 18 gadē, 18. gada 100 gadē, jo tas ir, protams, ļoti, ļoti dārgs prieks. Šīs apmaiņas, lai aizvestu visu lielo ansambli, orķestri un kori, vai tieši tāpat arī, lai atvestu orķestri, kori, ansambli un... Bet, nu, tās bija tas, un starp citu, tas bija interesanti, kas iezīmēs, ja tu prasi, kā Latvijas nacionāla opera izskatās, tad tas bija viennozīmīgi, ka mēs bijām uzreiz izpārdot. Ja? Mums bija mazliet grūtāk pārdot kolēģu, brāļu izrādes, bet mēs bijām visur uzreiz sold out. Nu, mūsu dziedātāji dzied Tallinas operā, Estonijā, ja, tad Digauņu nacionālajā operā daudz. Vai mūsējie dzied arī Lietuvā? Gauņā? Es domāju, ka jā, es tev tā precīzi nevaru pateikt katra mākslinieka, bet es domāju, ka jā, ka es domāju, Jānis Apēns mums daudz dzied un gandrīz jau mūsu latvieti Perīna Madefa franču dziedātāji jau dzied, un Raimunds Bramans, un es tā precīzi nevarēšu to nosaukt katram. Startu viņi brauc. Brauc, un tikko Lienai Kiņčai bija pirmizrāde Tristanā un Izoldē, manuprāt, Tartu, tā kā nē, mūsu mākslinieki ir arī Baltijas reģionā, protams, pieprasīti. Tas, kas man mazliet nu, tā skumdina, ka mums nav tāda kamera mūzikas koncertu, nu, tāda apmaiņa, mākslinieka apmaiņa šajā te jomā. Ļoti maz ir mūzikas producenti Igaunijā, viņiem Kultūra kapitāla fonds Igaunijā piešķir daudz naudas. Un tik daudz naudas, ka viņiem mūsu mākslinieks un ar viņiem beido koncertus gan Igaunijā. Dažreiz arī Latvijā kaut kas notiek, ja kāds Igauņu mākslinieks vai Lietuvas mākslinieks klāt. Nu, un, protams, ar to visu arī izbrauc pa Lietuvu, un tur tam visam ir gan uzņemošā puse, tā tad ir arī koncertzāles, kuras mazāk kultūras centri, klubi, kas to visu vēlas. Mums Latvijā kaut kā ar šito te individuālo mūzikas producēšanu un akadēmiskajā mūzikā un starp žanros ir ļoti vāji. Ir tikai Latvijas koncerti un koncertzāles. Timur, kā tev šķiet, kur ir tā sāpe, kur ir pirmkārt, es domāju, ka Latvijas kameramūzikas programma strādā diezgan labi, jo tur ir liels atbalsts tieši latviešu mūziķiem, un šī sistēma strādā to, ka nu, katrs neliels kultūras nams noteikti paņem kādu kameramūzikas koncertu ar valsts, Latvijas valsts līdzfinansējumu. Un tas, protams, veidos uz tādu, balstās uz nacionāliem kolektīviem diezgan daudz. Protams, arī mēs kā Liepājā, mēs labprāt uzņemam tikums. Janvāri bija lietuviešu kolēģi, Čurļoņa kvartets, jā, mēs runājam ar Igauņiem par kādiem programmām, bet tas, protams, ir individuāli. Bet, nu, līdz ar to, ka mums ir diezgan spēcīgs tas līdzfinansējums kameramūzikas programmai, viņš uztur šo kameramūzikas tirgu. Nu, tikko man atsūtīts pagājušajā nedēļā piedāvājums šim gadam, diezgan novēloti, bet tomēr viņš ir, nu, tie ir kaut kāda aptuvenā ap 70 programmām, kuras var izvēlēties ar konkrētu programmu un cenu blakus, un tie ir valsts līdzfinansētas programmas. Tur runā par Latvijas koncertiem. Par Latvijas koncertiem. Jā, bet tas ir to... Latvijas koncerti, es prasu, kur tie pārējie privātie nu, producenti. Nu, vēl tā kā tā lielā problēma, ja tu runā par problēmu, ir KKF finansējuma sadalījums, kas, nu, es, kad sēdēju komisijā, mēs pacēlām arī šo jautājumu, bet kaut kā netika līdz galam par to, ka projektu konkursā to naudu nosmēja lielās institūcijas un ka mazais producents konkurē ar operu, viņš konkurē ar nacionālo orķestri un ar daudzām citām lielām institūcijām un tas naudas pēc tam viņam ir tik daudz, cik viņam ir. Un tas gan nav baigi feini, diemžēl. Nu, līdz ar to es aicināju sākumā, nu, mums koncertzālēm bija tā, ka mēs plānojam, mums bija viens konkurss gadā,
un tad mēs dabūjam to naudu un viss, bet ka regulārais konkursos mēs nepiedalāmies. Un es aicinu arī to veidot, ka ir atsevišķi konkursi valsts institūcijām, un tie pārējie mazie producenti, lai viņi konkurē savā starpā, nevis ar lielām mega institūcijām. Tu domā, kad vajag tādu mazo producentu konkursu? Nē, mazo procentu nav, bet vienkārši, lai lielie nepiedalās kultūra kapitāla fonda līdzfinansējuma prasīšanai, jo tas vienkārši noēda mazos dalībniekus. Nu jā. Tas, man liekas, arī izkropļo kultūra kapitāla fonda būtību. Jā, nu, diemžēl, bet situācija jau ir bišķiņ dziļāka, ne jau tāpēc, ka lielās institūcijas vienkārši ir naudas kāras un grib savākt visu naudu, bet problēmas ir to, ka Nu, kā tu saki, jūsu budžets ir četreiz mazāks nekā valsts, nu, citām jā, nu, valsts nu, institūcijām. Arī operu un arī simfoniskais rīkojot šos te koncertus piesakās kultūra kapitāla finansējumu. Tāpēc, ka izmaksas īstenībā ļoti liels. Nu, jā. Un, tas ir jāveic par pašfinansējumu. Un tāpēc, ja viņi būtu varbūt adekvātāk finansēt, tad būtu cita situācija. Nu jā, varbūt arī palīdzēt citādā veidā tas Baltijas valstu tas fonds, kāds savādāk darbotos. Jā, viņš strīdā tikai uz eksportu uz doto brīdi, līdz ar to, tā kā tas iekšējiem tirgumu viņš nedarbojas. Nu, es domāju, ka tad tur vairāk katra valsts ielikt iekšā un tur varētu pretendēt uz līdzīgiem projektiem tādiem, ka... Nu, tiešām kaut ko veido kopā, viss, producē visas trīs valsts, tā kā mēs simtgadē ļoti daudz producējām kopā. Tas bija pārcilvēcisks darbs visu sabīdīt jā, kopā, bet ja to tik ilgus gadus tur, kā saka, darīja, nu, uztrenējās visi. uztrenējās sadarbībai un to tā kā pazaudēt ļoti negribētos. Nu, sadarboties, nes kāpēc latviešiem kaut kā reizēm pagrūti. Tas ir sarežģīti, un visi tie Eiropas projekti, es pats šobrīd rakstīju Norvēģu grantam projektu, jo, nu, es nezināju, neredzēju, kurš man no komandas var uzrakstīt šādu līmeņu, un tad es savakaros sēdēju, un kur ir nepieciešama sadarbība ar sadarbības partneriem no Norvēģijas, no Islandes, un kā tu veido ar viņiem šo procesu, kā tu runā ar viņiem, kā tu, tas ir sarežģīti, jā. Nu, redzēsim, rezultāts būs jūlijā, vai mēs dabūjam tur bērnu projektiem šo lielo finansējumu. Tur Rīgas cirks ir dabūjis, piemēram, tagad tādu lielāku naudu. Tas ir izaicinoši. Bet man tas patīk, ka es domāju, ka Asnete arī mēs esam tomēr kultūras akadēmijas absolventi, izcili kultūra pārzinātāji. Pēc tam starpkultūras sakari. Un šī vide ir starptautiskā vide. Un mēs to nevaram neņemt vērā. Tā kā, un tas ir mūsu arī tāds profesionālais plusiņš, profesionālā starpkultūra komunikācija, mēs esam profesionāli, un tas mums ir ļoti patīk. Mums arī tas tiešām patīk, man liekas, mēs abi esam tādi tipāži, kuriem tiešām tas patīk, jo ir cilvēki, protams, kas ir cita tipa, un varbūt... Un mans tas novērojums ir tas, ka jo vairāk to dari, jo vairāk saprot, ka tev pretī ir tieši tādi paši cilvēki. Pilnīgi ne ar ko neatšķirās, un tas ir tas lieliskākais, ka tu ar viņiem runā vienā valodā, un to man arī opera ļoti ātri parādīja, jo man bija tā laime, vienkārši arī tā, ja mēs runājam par tām lielajām laimēm, nokļūt opera menedžmenta kursos, tādos speciāli organizētos, kuros ārkārtīgi iedziļinoties nedēļu, tev bija pasniedzēji gan no Opera Eiropa direktors, kas ir galvenā institūcija opera pasaulē. Dažādi citi castinga cilvēki, Covent Gardens administratīvais, viens pie otra ārkārtīgi no dažādām valstīm procesus vadoši cilvēki, kuri nevis tikai pavirši atnāca un nolasīja kādu lekciju un pastāstīja, kā jādara, bet nedēļu lielākā daļa ar mums dzīvoja kopā un mēs pildījām konkrētus uzdevumus un tā strādājas, es nebiju kopš maģis darba rakstīšanas līdz trijiem naktī tiešām un ar nenormālām bailēm mēs vēl to prezentējām. Un tā ir tā skaistākā lieta, jo tur bija tas princips tajos kursos bija tāds, ka tur satiekās Tas ir jaunajiem operas profesionāļiem, līdz kaut kam konkrētam gadu vecumam, kurā bija gan producenti, gan izrāžu vadītāji, gan dziedātāji, gan režisori, gan vēl kaut kas. Šie jaunie profesionāļi, un viņi tiek iemesti katrs citā jomā. Viņiem jāsaprot kaut kas no biļešu pārdošanas, kaut kas no tehniskā, kaut kas no producēšanas, tas, kas nekad nav producējis, un kaut kam no mākslinieckās vadības, kas nekad nav mākslinieces, neko vadīs vai domājis, pat kā sastādīt, pieņemsim repertuāru. Un tāda veida uzdevumi. Un tas brīnišķīgākais ir pēc tam, ka tu sēdi pie viena galda ar dažādām valstīm, ar dažādiem cilvēkiem, ar dažāda
līmeņa vadītājiem vai darbiniekiem un vienkārši jūs runājat vienā valodā. Tas pats kolosālākais. Ja tas patīk, tad uz priekšu. Klau, bet un to, ka visi šito te salika, kā tu saka, pagalvī un to priecīgi guli vai dalies arī savā zināšanās kaut kādā veidā? Man vispār patīk ļoti dalīties. Es galīgi neesmu... Davai kaut kādus kursus veidot. Varbūt kaut kad ir... Jaunajiem profesionāļiem neatkarību. Pagājušā gadā es mentorēju kultūras akadēmijas studentus, un tas bija, man trāpījās vienkārši fantastiska meitene, kura pat vienkārši blieza, tāda Estera, ja tu dzirdi mani čau. Man ir tiešām bija paveicies ar to mentorējumu cilvēku. Tad tu vienkārši viņam saki visu tos noslēpumus. Es laikam savus asistentus jo asistenta izvēle arī ir dažādos projektos diezgan sarežģīta un kā tu atrod to īsto. Un es laikam tā kā netiešā veidā varbūt viņiem cenšos, kuras īpaši jūtu, ka tas cilvēks būs producents vai tiešām ir tā tipa tāds uzņēmīgs cilvēks, tad es tajos mēģinu. Man jāpasaka, ka Asneta ir izaudzinājusi asistenti, kas šobrīd pie mani strādā par projektu vadītāju. Tā kā paldies tev par šo. Tā kā varbūt tas ir tā gluži, es neesmu pievērsusies. Un es nezinu, vai es kaut kad izmukšu no tās pasniedzēju, varbūt tas... Nē, nu, bet tā zināšana nodošana un tā zināšana pārnes ir ārkārtīgi svarīga. Jo... Jā, un man tādā ziņā šķiet, ka tas ir pats svarīgākais neturēt to sevī, tas nav... Jā, un to, ka cilvēki baidās dalīties, jā. Piemēram, tā kā man nav problēmas pateikt kolēģiem, kaut kādas savas finanšu summas, kaut kādas, tas ir vienkārši darba process profesionāli, tā kā, man liekas, tā dalīšanās dod vairāk nekā tādu slēpšanu, dzīvošanu savā burbulī, bet tas arī, laikam, nav starpkultūras sakriem, vienkārši mēs esam diezgan atvērti cilvēki tādi. Bet, jā, bet tev, ja būtu ķīniešu valoda, nevis jau franču valodu, droši vien būtu pilnīgi citā mentalitātē iedzinājies. Jā, bet, protams, bet mēs esam... Pastāstiet, kā ir ar ķīniešiem? Tāpēc, kad es dzirdēju, ka neiet viegli sadarbība ar Ķīnu. Es biju 3 gadus braucis uz Ķīnu, mēs esam tāda zīda ceļa projektā, bijām iesaistījušies, bet šobrīd es droši vien pārtrauktu šos... tālāko sadarbību. Tas ir pirmkārt, tā ir cita mentalitāte, tas tomēr ir, ja mēs gribam strādāt ar oficiālām iestādēm, tā ir kompartija, kas tur ir, kurai atgādina man tiešām, tur ir izcilas lietas, bet viņas ļoti grūti iziet cauri kompartijas kaut kādam sietam. Un milzīgas naudas, protams, milzīgi apjomi, bet šobrīd šī brīža politiskā situācija zina, ka mūzikas akadēmija pārtrauc uzņemt ķīniešu studentus, kamēr nestabilizēsies kaut kādas situācijas skaidrība. Es negribētu pagaidām tur domāt par attiecību stiprināšanu ar to pusi. Kas ir tavs sadarbības partneri? Tātad tā pa lielam tu atrodies Liepājā, tur atcerties jums mācīt par tādu lietu kā catchment area. Ka ir jāzīmē tāds ar cirkulu tāds riņķis un cik liels tavs riņķis un kuras ir tās sasniedzamās auditorijas un sadarbības partneri, cik liels ir tavs riņķis un uz kuru pusi tas ir varbūt lielāks, nesanāk gluži riņķis, ar ko sadarbojās Liepājas koncertzālē, akustiskā koncertzālē Lielais dzintars. Domā starptautiski vai jā, lokāli? Jā. Mēs darbojamies ar aģentūrām, tas ir skaidrs, ka... Bet visi... pa valstīm runājot, tā kā tu ar Zviedriju... Šobrīd mums ir viens... Kādreiz Zviedrija bija labie partneri simfoniskam orķestrim Liepājas un... Jā, šobrīd mēs sadarbojamies, gaidam ar Norvēģu cirka mākslinieku kompāniju, gribam viņus uz šajienu, mēs sadarbojamies ar Islandes auditorijas audience development speciālistiem, kuru mēs ļoti vēlamies... Tas būs publisks pasākums, vai tas būs iekšējais? Viņš būs pusotru gadu ilgs process pa visu Latviju. Bet te ir jāsaprot, vai mēs dabūsim finansējumu šim. Bet tas, to, ka mēs jau runājam ar viņiem, ar šiem partneriem, jau ir daļa no procesa un ļoti labs punkts. Mēs arī braucām, kā es saku, uz Berlīnas filharmoniju. Mēs esam sūtījuši savus darbiniekus, lai viņi apmeklē šo
koncertu iestādi, lai pasapņotu par lielām lietām, kas ir varbūt nekad mūžā nav iespējams Liepājā, bet tagad tam vispār nevar pateikt, ka man liekas, ka viss ir iespējams pēc šīs dienas paziņojuma. Un, un mēs braukuši uz Gēteburgas, piemēram, koncertu zāli apmaiņā, skatīties, kā viņam ir. Vai tās ir Erasmus Plus vai internship programmas? Mums bija Nordic mobilitātes programmas, mēs esam izmantojuši, arī iekšējos resursus izmantojām, VKKF mobilitātes programmā esam piedalījušies, un šajā brīdī ir Norvēģu grantu programmas ietvaros, kur mēs jau liekam iekšā kaut kādas mobilitātes programmas arī, un tagad līdz 25. aprīlim mums arī vienam Eiropas projektam ir jāpiedalās, jo, kurā par digitalizāciju, kultūras digitalizāciju, un mēs arī tur liekam iekšā nu, tā kā, apmeklēšanu citu iestāžu, jo man tā kā kus ceļot, tas ir diezgan vienkārši, bet ir kolēģi, kuriem varbūt ir vajag tādu nu, grūdienu, lai šo redzētu, kā notiek, piemēram, nu, starptautiski. Es gribu teikt, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi. To savos 7 gados tiešām operā, kas galīgi nav daudz, bet tas brīnišķīgākais ir tiešām aizbraukt un nav jābrauc tikai direktoriem un augstākās vadības ir jābrauc cik vien var tiešām. Un tas ir, tam būtu jābūt vienam no galvenajiem mērķiem izglītot savu darbinieku tādā veidā arī tiešām dodot tādu, kā tu varbūt teici, grūdienu, tas pēc tam tas tie iegūtie iespaidi, to nekad nevar zināt, kurā brīdī tie būs noderīgi. Man liekas, bija kaut kāds teiciens, ka kā tur bija, ko mēs darīsim, ja mēs sūtam daudz to darbinieku, viņš izaugs tik labs un aizies prom, bet otrs bija, jā, bet ko darīsim, ja paliks, respektīvi, ja paliks, bet nekur nebūs bijis, jā, nu, respektīvi, tā doma ir tāda, ka, nu, man tas ir devis ārkārtīgi daudz, un visiem kolēģiem opera pasaulē ir nevis tikai tās konferences, kas ir 2 gadā, manuprāt, tas ir arī, es tik daudz vēl neesmu simfoniskajā mūzikā līdzīgi, bet tur ir konkrētie profesionālie fórumi. Mēs es esmu bijusi... Mājā Classical Next Hanoverē būs, kur jā. Viss pasaules satiekās un runā. Bet tas ir tā, ka tev ir fórums tieši par šūšanas lietām, parūkām un to, kur brauc konkrētie speciālisti, make-up artisti, frizieru un tā tā un tā projām. Tad tev ir atkal mākslinieckā plānošana, tad tev ir atkal kāds cits tehniskais, tad tev ir digitālais, tie fórumi ir tiešām tik cik dažāds un raips ir operas, piņemsim teātris, tik dažādi ir tie fórumi un tas nozīmē, ka ir jābrauc tiešām katras šīs te pozīcijas. Zinu, man patīk, ka do opera un arī simfonisko orķestra managements pārņem lean management principus. Latvijā lean management pat biznes, nezinu, kas tas ir, izņemot starptautiskie. Un arī tie dažreiz uzskata, ka šeit nevajag piemērot nezinām iemeslu dēļ, bet opera kompānija un nu, īpaši tām, kurām ir tās production, tās ražošanas daļas un arī simfoniskie orķestri spēja pārņemt šo te brīnišķīgo, tomēr ļoti efektīvo menedžmenta stilu. Zini, vispār runājot par ne tikai projektu vadības stiliem un tā tālāk, bet to, ko, ja tu klausās kāds students un tad, kad es pabeidzu akadēmiju 12. Gadā, izrādās, ka nekas ar to nebeidzās. Mēs nekļūstam pasaules gudrinieki, kuri var sēdēt ar savu diplomu un priecāties uz to. Vienkārši tā, un man liekas, šī brīža ārkārtīgi ātrās dzīves ritma dēļ un arī izmaiņu, kas notiek digitalizācija kaut kāda vai tā būtu iekļaušana, mums vienkārši mūža izglītība kļūst par vienu no mūsu profesionālajām sastāvdaļām. Tas vienkārši, mēs izkritam no tirgus, ja mēs neturpinam mācīties, studēt, braukt uz konferencēm, semināriem, paši izglītoties, jebkādos veidos. Paši arī ieguldīt. Jā. Un tas ir vienkārši, tu saproti, ka tev ir darba nedēļa, darba laiks ir 8, piemēram, stundas nedēļā, tev ir jāparedz to, ka tev ir daļa no laika, tu mācies. Tas vienkārši ir kļūst, jābūt iekšā visā šajā un tevi vienmēr kaut kas pārsteigs. Vienalga, cik projekts tu esi organizējis, vienalga, cik situācijas tu esi pieredzējis, vienmēr būs kaut kas jauns, kas tev pēkšņi būs jārisina uzreiz un neplānot un tāpēc... Nu, bet man tagad nākošais jautājums ir tā neplānot un tā pārēja, ja, tā kā no viena, es negribu teikt, ka mūzikā ir tie starpžanri un apakšžanri, bet nu, tomēr esmu, tu no operas aizgāji šobrīd uz Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru, tā varētu prasīt, kā tev patīk tas Baltijas
Valsts simfoniskais festivāls, bet tu droši vien par to daudz ko nezini, es zinu vairāk, kas sākās 2016. Gadā un dažādos formātos turpinās, kas patiesībā ir baigi forši, tāpēc, ka notiek tāda mūzikas atkal komisionēšana, jeb pasūtināšana, kur konkrēti komponisti Baltijas valstīm raksta skaņdarbus, tādam apvienotam orķestrim, starp citu apvienotās Baltijas orķestras izklausās pavisam labi, nekā trīs milzīgi orķestri mēģina savā starpā apmainīties, kas, protams, ir baigi labi, bet to var tajos bagātajos naudas gados darīt, bet, nu, tādi apvienotie orķestri, viņi saka, ka viņiem arī patīkot tieši šī te, nu, pašmenedžmenta un profesionālā viedokļa un domu apmaiņa, tieši tas viņiem patīkot, jā, tāda arī, nu, tīri vai pieredzes apmaiņa. Domā, nu, ko tu tur, ko tiem koncertmeistariem un ko viņiem tur, tiem mūziķiem, ko apmainīties ar zināšanām. Izrādās, ka viņiem tas ārkārtīgi patīk. Ne tikai tā muzicēšana, bet tā runāšana par to, kā, kādā veidā. Protams. Jā. Tas ir tāda jauna lieta. Nu jā, bet tagad tu esi tātad simfoniskajā orķestrī, tev ir teātris, labi zināms, lielie formāti, lielie fórumi, konferences, koncerti, nu, uzvedumi, festivāli. Vai tu vēl kaut kur gribi stūrēt, ja tu... Tā paši to darīt, tā arī es mainot savu dzīvi. Man ir viss trakāk ar jautājumu, kad man prasa, ko tu gribi, jo man visu mūžu dzīvē, profesionālajā dzīvē ir bijušas, tie soļi ir pilnīgi loģiski bijuši tālāk. Es nevienu īsti nākamo soli neesmu personīgi meklējusi. Un man tā ir izveidojies no orķestra Rīga, man Mārtiņš Ozoņš uzaicināja uz operu. Un Indra Lūkina uzaicināja Nacionālo simfonisko orķestri, tie ir tādi, tā kā man nav īsta tev kā tu ir, man te ir tā kā, es ilikšu atbildu tamā mutē, ka dabūvēs Rīgā koncertzāli, varbūt tā būs kāda, var tāda darba vieta mums, tiešām. Arī to nevar tā zināt, bet nu droši vien tā ir institūcija, ko mēs ļoti gaidām, vienkārši jā. Tā kā... jā. Bet ne, tad mums pilnīgi cita mūzikas dzīve varētu būt. Nē, nu tas ir, es esmu nostrādājis arī, man ļoti patīk Lielā ģilde un es mīlu šo māju, jo viņi tiešām tur pavadītu brīnišķīgi koncerti, bet nu vienā brīdī, nu man aiziešana arī no simfonētas bija arī saistīta ar to, ka es neredzēju savu profesionālu attīstību veidot koncertus, nu, tajā mazajā zālē, kur ir akustiski nepiemērot, nu, šādu veidu koncertiem. Sevišķi jau pat viņa piemērota, bet nu tad, kad mēs dabūjam vismalkākos mūziķus, visbrīnišķīgākos talantus, kas tur spēlē, un vienkārši paši klusākajā momentā tur pabrauc motocikls, un mākslinieki padomā, ka laikam tanki ir ienākuši pilsētā, ja? Un man ir vienkārši kļuvusi tāda skumība bišķiņ par šo, ko nav, par ko nav jādomā, strādājot Liepājas koncertzālē. Tas ir, jā. Nu, Lielā ģilde piedzīvos renovāciju. Jā, nu tas ir arī prieks par to, protams. Un... Bet, nu jā, koncertzāle. Bet Latvijas Nacionāla operā joprojām pēc skābiem kāpostiem smaržoja gatavo. Bet tas jau varbūt ir tāds knifiņš. Tā kā, vai es negatavo skābus kāpostus, varbūt tā kā garnās. Jā. Klau, bet tagad jūs bijāt sīkie, jūs arī, pa ko jūs gribējāt katrs būt, pastāstiet, padalieties mazliet? Es gribēju jāt ar zirgiem. Man bija jebkas, kas nu ko, bet es gribēju zirgus un... Mans tēvs man gudri apmānīja, viņš tā teica, tā kā es gribēju 7 gados, viņš teica, vēl jāpaugās, tā kā 10, tad tu drīkstēsi. Un tad, kad, nē, un 10, es jau biju aizmirsus līdz tam brīdim, ka man kāds solīja. Es biju jau mūzikas skolā, es jau biju citos pulciņos tā, un tad es 10 gados pēc atcerējos, vai 11 gados atcerējos, es jau kādu gadu varētu jāt. Un tā es arī to sapni gan nekad nepiepildīju. Tas bija mans, bet man tāda profesija vien... Tā kā tev visu vēl priekšā? varbūt, jā. Es dzīvoju savā Boulderā, jā. Un gāju mūzikas skolā. Mēs esam spēlējuši vienā orķestrī. Jā, mēs spēlējuši Latvijas jauniešu pūte orķestrī. Un universitātes, es nezinu, kur bija. Jūrmalas pūte orķestrī. Jā, pie Jāņpuriņa mēs esam.
Mēs esam sēdējuši vienā... Kur tu spēlē kādu saksofonu? Saksofonu, tu spēlē flauta. Es arī flauta. Mēs esam pūtēji. Tā kā pūtēji rulē. Mēs trīs pūtējies. Tas starp citu arī ļoti. Jā. Es domāju, ka tu piekatīs, tas palīdz. Lai arī mēs neesam profesionāli mūziķi, bet tas, ka tu zini, ko nozīmē sēdēt orķestrī, ko nozīmē, kas tas tāds diriģents ir, kas tas tāds tuvākais kolēģis ir, tas vispār ļoti Jā. Ir vienmēr palīdzējis saprast daudzās situācijās. Psiholoģija, mentalitāte, un plus vēl, ka tu vēl pusi pazīsti, jo tu esi kādreiz. Jā, arī tās ir, protams, bet es neesmu baigi sapņojis par kaut kādiem īpašām profesijām, un bija kaut kāda, es kādu brīdi nodarbojos ar dejošanu, tad mēs domājam, ka, vau, tur kaut kas ir, nezinu, skolotājs varētu būt, bet tā īpaši, tas bija nenopietni vairāk. Vienkārši plūdu savu boldarājas upīti kaut kur tā kā uz priekšu, līdz es nokļuvu akadēmijā. Un akadēmija bija bišķiņ tāds, nu, es mācījos Imantas vidusskolā Krievu, parastajā videnē, tā teikt, un man bišķiņ nomainīja to bildi priekšā, jā, un man akadēmija dūs ļoti daudz, mēs vakar satikāmies savu kursabiedrību, mums franču kursu vienkārši ir ārkārtīgi cieši, mēs joprojām dzīvojamies kopā, mēs esam labākie draugi, mēs svinam kopā pasākumus, Zoom balīts pandēmijas laikā bija līdz 3 naktīm, kamēr vienkārši atlūst, jo vienkārši sadzeries konjaku un viss, nu, par alkoholu mēs gribējām parunāt, tad teica, jā. Ne, vai nedrīkst? Nedrīkst, jā. Un jā, mēs vakar satikāmies ar kolēģi, ar bijušo kursa biedrinu un saicām, cik vienkārši labi laiki bija akadēmijas laiki. Vislabākie. Akadēmijai vispār kādreiz bija bohēmi, tā kad drīkstēja būt. Kad grīstēja pīpēt arkā, jā, jo pēc tam viss izdana uz dārza. Un kā, teica, jā. Un tas ir diezgan, zin kā, šobrīd mums ir daudz lielas atbildības uz pleciem, bet tad... Tu ir dzīves standarts, tu nav nekāds, tu vienkārši pārtiec no mazākajām lietām, bet tu ir visu pasauli priekšā, tu ir daudz brīvības, jo vienkārši tikai mācieris un zināšanas tev viss ir priekšā, un tie bija vienkārši tādi. Tā radošā vide, ka tev aktieris sēž blakus, režisors sēž blakus, jā, tas brīnišķīgākais, kas tā aura. Jā, baigi forši būtu atgriezties kaut kādā brīdī atpakaļ, bet nu. Tu jau droši vien divas reizes vienā upē jau neienāksi, jā. Tajā balderā es upītē. Pie jūras īstenībā, ko tad tur? Nu, jā. Nu, Klau, nu, tā kā teica, kultūras ministra bijusi Helena Demakova, jūs abi esat starptautiski, jūs esat izcilības un jūs esat arī nacionāli. Vai jums ir kaut kāds novēlējums šodienai? Kam? Tā kā, kam jā, es novēlēšu? Jā, vienkārši kaut ko novēlēt. Novēlēšu? Nu, atgriezties atpakaļ koncertzālēs beidzot, mums tiešām piekdienas ieraudzīja cilvēks, kas divus gadus nav gājuši. Es tiešām ieraudzīju cilvēkus tādus, kuri vienkārši paņēma pauzi. Es nezinu, vai viņi bija antivakseri vai kas, un viņi tā kā, ai, man prieks, ka jūs atkal esat vaļā. Es saku, mēs visu laiku bijām vaļā īstenībā. Un jā, atgriežoties kultūrā, nāciet atpakaļ pilnajā zālēs, un tas ir svarīgi. Mums. Jā, arī šajā laikā, kas emocionāli ir ļoti grūts ikvienam, gan tam, kas šos koncertus organizē, gan arī tam, kuram varbūt atnāk, bet tas ir tāds, nevis lai aizmirstos, tas tā nebūs, bet lai kaut kādā ziņā iegūtu tādu emocionālu balansu, jo tad, kad tu jau esi tajā zālē un baudi to konkrēto mākslu darbu, tu kaut kādā mērā vismaz iegūsti kādu līdzsvaru. Tā kā tiešām atgriežamies teātros, koncertzālēs. Paldies, un man savukārt ir ārkārtīgi liels prieks, ka mākslinieki piedomā par šo īpašo traģisko laiku un savus koncerts noslēdz ar skaistām, Ukraiņu mūzikas piedevām, vai nu, laikmatīgo mūziku, vai kino mūziku. Nu, kad tu runāji par Andrejā Sokni, kas vakar noslēdzās Silvestrovu zālē, vienkārši cilvēki raudāja tajā brīdī, un vienkārši tā vienotības sajūta, tā solidaritātes sajūta, kas ir garīgais kopiem, ko mākslinieki spēj izdarīt, tas ir, protams, bija baigi forši, un tas ir ļoti liela vērtība, ko nevar izdarīt ar kādu naudu, vienkārši iemaksājot kaut kas, bet būt kopā domās ar šo, tas ir ļoti liels spēks, tā kā kultūra tur ir līdere šajā apvienošanā. Paldies jums! Paldies! Paldies, Lils! Atā!